skatoties un sekojot līdzi tādām ziņām, kas notiek pēdējā laikā, mēs Latvijas jauno ārstu asociācija esam veikuši aptauju gan topošo, gan esošo veselības aprūpes speciālistu vidū, un mēs novērojam to, ka krievu valodas prasmes ar vienu samazinās ar paaudzēm. Piņemsim, ja jau strādājošo sterilizēto speciālistu vidū 12-13% neprot krievu valodu, neieskaitot jaunos ārstus, tad rezidenti jau 37% un studējošie, tie būtu lielākoties māsas no ārsti, jau 51% no respondentiem neprot krievu valodu nekādā līmenī. Un jāatzīmē, ka 17% krievu valoda ir dzimtā valoda, tātad 51% pēc 17%. Tie studenti, kuri nezina krievu valodu, ļoti bieži baidās prasīt palīdzību vairāk nekā pusi, jo viņiem bail no mobinga, no nicinājuma, no naidīgiem izteicieniem tieši no jau certificēto un esošo veselības aprūpes speciālistu vidus. Jo klasika ir tāds teiciens, kā tu Latvijā iedrošinies strādāt bez krievu valodas, tev vajadzētu strādāt morgā, tur tu nevienu ar savu krievu valodas nezināšanu nenogalināsi. Vairāk nekā trešdaļa studējošu atzīst, ka pacientējs, dodoties kopā ar studentiem pie pacienta, neskatoties uz to, kādā valodā pacients māk runāt, arī ja pacients māk runāt latviski, bet ir ar krievisku uzvārdu, pasniedzējs lielākoties ar pacientu runās krievu valodā. Arī pasniedzēji bieži vien paļaujas uz to, ka grupas biedri patulkos vai kāds cits patulkos var izpļauj. Jums taču tas būtu pašiem jāsaprot, kā tad jūs varat iztikt bez krievu valodas Latvijā. Un šī ir īpaši bīstama situācija tādēļ, ka tūlīt šonadēļ, nākamnedēļ sākas medicīnas fakultātes eksāmens. Tas uzmē, ka studenti, kas ir mācījušies 6 gadus, medicīnu, viņiem ir jāpierāda savas zināšanas tādā diezgan nopietnā eksāmenā, kas sastāv no vairākām daļām. Viena no daļām ir praktiskā, kas nozīmē, students izlozē pacientu, dodas pie pacienta, tad izrunājas ar pacientu par viņu sūdzībām, ievāca visu informāciju, tieši kā tas būtu jādara ārstam. Un iepazīstas ar izmeklējumu rezultātiem, pēc tam šo pacientu tā kā prezentēja saviem eksaminētājiem. Un ņemot vērā, ka vairāk nekā puse studentu krievu valodu neprot, bet ir ļoti liela iespēja, ka viņiem tiks krieviski runājuši pacients, kurš vai nu negrib, ko mēs redzam aptaujā, ka daudz studenti saka, pacients brīnišķīgi prot latviešu valodā runāt, bet negrib, vai arī var gadīties, ka ir tādi pacienti, kas ir gados vecāki, kas neprot latviešu valodu. Un tātad tas nozīmē, ka studentam, lai pierādītu savas zināšanas, vai tā ir ārstniecība vai mazzinības, viņam šis eksāmens ir jākārto svešu valodā, ko viņš neprot. Un tad ir jautājums, cik tas ir leģitīmi kaut ko tādu pieprasīt, jo arī studenti par to savā starpā runā diezgan daudz, un ir bijuši gadījumi, kad universitātes, tātad ir divas universitātes, kur tu var apgūt Latvijas universitāte un Rīgas Tradiņu universitāte, ir piedāvājuši iespēju iepriekšējā aptaujā atzīmēt, vai es protu, vai es neprotu runāt krievu valodā, tas ir kaut kad bijis, bet arī jo no tiem cilvēkiem, kas pabeiguši universitāti, komentāros maniem to, ka ir pasniedzēji, kas saka, ja jūs aizpildīsiet šādu aptauju, ja jūs atzīmēsiet, ka jūs gribat tikai latvisku runājušo pacientu, jums tiks samazināta atzīme. Un šāda veida tendence, diemžēl, vērojams ne tikai eksāmenos, bet arī ikdienas ieskaitēs. Tātad komentārs bija no kādas students arī par to, ka viņa neprata krievu valodu, viņa vērsēs pēc palīdzības pie pasniedzējus. Pasniedzēji, protams, bija dusmīgi par to, ka studenti neprota krievu valodu, atļāva beigās paņemt līdzi grupas biedreni, kura krievu valodu prot, bet atzīmes samazināja. Vairāk nekā puse no studējošajiem nav vērsušies pēc palīdzības, jo viņiem ir bail. Viņiem bail ir no nosodījuma, jo no medicīnas vidē strādājošiem tas nosodījums ir diezgan manāms. Viņiem ir bail, ka viņi nevarēs dabūt darbu, un gandrīz puse no šiem cilvēkiem, kas nerunā krievu valodā, apsver iespēju braukt mācīties un strādāt ārzemēs, apsver iespēju strādāt konkrētos rajonos, konkrētās slimnīcās vai konkrētās iestādēs, kur tā krievu valoda nebūs kā obligāta prasība. Un es esmu diezgan privileģētā stāvoklī, jo strādāju Bērnu klīniskajā universitātes slimnīcā, un es pati runāju krievu valodā, pati brīnišķīgi saprotu krievu valodu, bet nevienmēr var pietiekami labi izteikties, tā lai pēc manām vēlmēm pacients būtu saņēmis pilnvērtīgu informāciju. Un tad es arī vērsos pie Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas vadības, to pasakot, un mūsu slimnīca izstrādāja tādu sistēmu. Viņi aptaujāja darbiniekus, kuri prot, kuri neprot runāt krievu valodā, un tas tagad arī pacientiem pierakstoties uz poliklīniku to, kas ziņots. Man ir ļoti novēcies. Citās slimnīcās tā nav, jo liela daļa vadītāju, vidējo vadītāju ir krievu valodīgi, kas arī sapulces vada krievu valodā. Daudzi medicīnas studenti un mācības studenti jau arī studiju laikā strādā slimnīcās.
Tādēļ viņi to mana un ir bijuši vairāk komentāri, ka tiešām šie jaunie topošie perspektīvie speciālisti pamet darbu tieši šī mobinga dēļ, krievvalodīgā vide, jo viņi saka, man personāls sniedz norādes krievvalodā, es pārprotu un pēc tam uz mani bļauj. Vai mani neiesaista kolektīvā, vai personāls speciāli ar mani runā latviešu, lai gan zina, ka es krievvalodu neprotu. 90% no tiem studentiem, kuri neprot krievvalodu, atzīst, ka viņiem šīs zemās krievvalodas spējas ietekmēs saziņu ar pacientu. Tas nozīmē, ka viņi nespēja pietiekami labāk savākt informāciju, nespēja pietiekami labi izskaidrot, kas notiks, kas tiks veikts, kāda nepieciešamie izmeklējumi un ārstēšana. Bet ja mēs tā padomājam, Šī informācija ir nepieciešama pacientam, un zaudētājs, kurš būs ne jau students, ne jau ārsts, ne jau māsa, zaudētājs būs pats pacients. Un es esmu novērojis, ka mums Latvijā ir diezgan zema veselības pratība. Tātad cilvēki, diemžēl, diezgan zemā līmenī ir paši ieinteresēti savā veselībā, paši ir diezgan maz ieinteresēti savā līdzatbildībā. Tādēļ tas viss tiek uzlikts uz jauno speciālistu pleciem. Un Ļoti skumi bija lasītos ārkārtīgi daudzos komentārus, kuros studenti stāsta, kā strādājot vai dodoties praksē uz slimnīcām, lielākoties tās slimnīcas, viņi tiek nozākāti, apvainoti, viņiem tiek draudēts fiziski izrēķināties, viņiem tiek draudēts, ka viņi tiks nosūtīti uz Krieviju izsūtījumā, ja tikai tāpēc, ka viņi nerunā krievvalodā.